Re, viss ēters ir te! Draudi par trešā pasaules kara tuvumu, fosfora bumba lietošana, Kīvas apšaude pat ANO ģenerālsekretāra vizītes laikā, par ko liecina nemaz nerimstošā Krievijas agresija Ukrainā, kad jau sācies trešais kara mēnesis. To šorīt mums palīdzēs izvērtēt militārais eksperts, bijušais Latvijas Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku komandieris Igors Rajevs. Labrīt. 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 Nu, nedēļas uz nedēļu mēs ceram uz kādu pamieru, iespējams uz kādu konfliktu mazināšanos, kas varbūt, protams, pārsteidzīgi zinot to, ka 9. maijs vēl nav pienācis, un mēs par kā ar otro fāzi esam sākuši runāt. Bet šķiet, ka nekas uz labo pusi vispār nemainās. Kāds jūsu vērtējumā ir pašreizējais tas nedēļas nogrieznis, ko mēs tā esam ieraduši atskatīties šī nedēļa Ukrainā? Jā, diemžēl, te man ir jāpiekrīt, ka ir diezgan maz lietas, kas mainās uz labo pusi. Un tagad mēs varam redzēt arī to, ka tā otrā fāze reāli ir, var teikt, pilnā sparā, pilnā jaudā iet uz priekšu. Un tā vakar bija ļoti man tāda negatīva diena, jo principā pa visu dienu gandrīz vai nebija nevienas pozitīvas ziņas no frontes līnijas. Un tā vissliktākā ziņa, kura parādījās vakar, ir tas, ka Krievu spēki, tie, kurie tika atvelkti no Kievas un no Černigavas regiona, mēs tagad redzam, ka viņi jau sāk virzīties uz Izjumas un Sieverdaņeckas virzienos, kas nozīmē, ka tās divas, trīs nedēļas, kas viņiem bija vajadzīgas, lai atgūtos, papildinātu spēkus, salabot tehniku, tas laiks ir pagājis. Kaut kāda daļa no šīm vienībām ir atjaunojusi savus resursus, un tagad Krievi, diemžēl, viņus metīs atkal kaujā. Ko jūs prognozējat, vai tas nozīmē, ka nu pat kara darbība vēl vairāk sāsināsies? Jā, diemžēl, ja Krieviem izdosies koncentrēt vēl vairāk spēkus šajos virzienos, nu, protams, ka tas pasliktinās situāciju. Tomēr viss nav tik slikti, jo šodien parādījās, vakar pareizāk sakot, parādījās ziņas par to, ka Krievu ģenerāla štāba priekšnieks Gerasimovs ģenerālis ir ieradies Ukrainā. Nav pagaidām apstiprināti, bet ļoti ticami. Jā, par ko tas liecina? Tas liecina par to, ka lietas neiet tā, kā viņam bija jāiet, un uzbrukums nevirzās uz priekšu tā, kā bija jāvirzās. Jo tad, kad ģenerālis no augstākā štāba dodās uz priekšējām līnijām, tas nozīmē, nu, viss iet slikti, un viņam ir jāiejaucās, lai mainītu situāciju uz vietas. Mēs zinām, iepriekš arī ir bijušas ziņas par šiem augstu komandējušajiem virsniekiem, kuri dodoties uz frontes līnijām. Nu, tur arī paliek. Jā, tas ir tieši no tās pašas sērijas. Un kad viņi gāja uz priekšu, tad, kad Krievi nevarēja virzīties, viņi nevarēja ieņemt Kievu, viņiem neizdevās blokēt Kievu. Un tieši visos šajos mēģinājos, kad viņi redzēja, ka viņiem neizdodās uzlaust Ukraiņu spēku aizsardzības līnijas vai neizdodās pat viņas apiet, tad tieši ģenerāļi no augstajiem štābiem dodas pie bataljoniem un sāk komandēt bataljonus. Un kā mēs sakam, kad ģenerālis komandē 10 karavīrus, tur nekas labs no tā nekad nevar sanākt. Nu, tas vien jau izklausās tā, diezgan tā sāsināti, ja ģenerālim jādodas tur tas darīt. Ja pieminējāt Kijevu, tieši par to runājot, arī ziņas ienāca vakar vakarā, ka apšaudīta ir galvaspilsēta. Un faktiski tas ir noticis ANO ģenerālsekretāra vizītes laikā īsi pēc kopējās preses konferences ar Volodimiru Zelenski. Es nezinu, kā jūs teiktu, par ko tas savukārt liecina, jo pats Zelenskis teica, ka tā ir atklāta, teiksim, pasmiešanās par ANO. Es nezinu, vai tā ir atklātā pasmiešanās, tā ir vienkārši atklātā ignorēšana, jo neatkarīgi no tā, no Krievijas puses nav nekāda respekta pret šitām organizācijām, un viņiem ir svarīga tikai Krievijas loma šajās organizācijās, tas, kas viņiem ir būtiski, un principā viņi veic savus uzbrukumus nereikinoties ne ar kādām, nu, teiksim, blakus lietām, kas notiek paralēli kara darbībai. Bet tas varētu izraisīt kaut kādas izmaiņas arī tad ANO attieksmē, redzot to, ka pats ģenerālsekretārs tur ir bijis šāda situācija. Nu, mūžīgais jautājums par mūžīgajiem veto no Krievijas puses drošības padomē, vai tas gan ir ļoti komplekss, kā mēs zinām? Jā, tā ir komplicēta lieta, un tur ir jāsaprot, ka tomēr tās valstis, kurām ir tās veto tiesības, nu, viņas, kā viņas balsoja līdz šim, tādā veidā viņas arī turpinās balsot turpmāk. Jā, nu, diemžēl šeit mēs neredzam pagaidām nevaram paredzēt nekādas būtiskas izmaiņas, jo tad ir jāmaina vispār to ANO organizācijas uzbūvi kā tādu un arī principus, uz kuriem tā balstās. Nu, un tad mēs saprotam, ka uz doto brīdi tas nenotiks, bet iespējams, ka tas varētu diskusijas par to varētu sākties pēc kara Ukrainā. Rietumvalsts apņēmušās vēl vairāk palīdzības sniegt tieši nodrošinot visdažādākā veida bruņojumu, bruņu tehniku, bet nu, savukārt Krievija ir ķērusies arī pie dzelzceļa bombardēšanas, lai traucētu šīm piegādēm. Cik nopietnas traucēklis tas ir? Atsevišķās vietās ļoti nopietni.
Jo iepriekšējās divās, trijās dienās viņi bombardēja vienu konkrēto tiltu Zatokas, pie Zatoka pilsēta, tas ir Ukrainas dienvidi Odesas reģionā. Un tas bija tieši tas dzelzceļš, kas nodrošināja degvielas piegādi caur Rumāniju uz Odesu, un tālāk no Odesas varēja izplatīt visā tā turpmākā teritorijā. Un, diemžēl, tas bija vienīgais tilts, caur pāri kuram tad šis vilciens arī brauca uz, nu, varēja doties uz priekšu. Un zinot to, ka krievi ļoti konsekventi uzbruka Ukrainas tieši naftas pārstrādes rūpnīcām, būtiski degradēja viņu spējas, tad tieši šāda degvielas piegāde bija, tieši šis ceļš bija ļoti svarīgs. Nu, diemžēl, tagad, acīm redzot, nāksies izmantot tos ceļus, kas iet caur Rietumu Ukrainu. Un nu, no tās puses, no Polijas, Slovākijas, Ungārijas, nu, tas sarežģīto situāciju, jo mazāk ceļu jums paliek, jo grūtāk jums veikt piegādes. Ja runājam vēl par dienvidu austrumiem, tad Mariupole, šis ārkārtīgi sīkstais mezgls, var teikt, ka Azovstaļu rūpnīcā joprojām arī saglabājusies arī zinām vienība Azov un arī daudz civilizētāju, kā mēs ziņojam, bet pēdējās ziņas par to, ka fosfora bumbas esot izmantotas Mariupoles apšaudē. Nezinu, vai jūs varat kaut ko precīzāk pateikt? Jā, nu, gluži tā nav taisnība. Es vairāk uzrauktos par tām tā saucamā betona sitēja bumbām, kuras ir spējīgas tad uzlaust visus tos pārsegus rūpnīcas un tad izlausties līdz tiem līmeņiem, kur tad atrodas gan Ukrainas karavīri, gan arī civili iedzīvotāji. Un vakar bija gadījums, kad viņi ir trāpījušies hospitālim, kas bija pazemē izveidots, un tur ir, nu, principā, tur cilvēki jau tā bija ievainoti, un tagad viņiem ir apgrūti, tur bija izviedotas operācijas zāles, nu, principā, lauku hospitālis tādī vietā, un tagad tas ir sagrauts, un attiecīgi vairāki tie cilvēki, kurie bija ievainoti, viņi arī ir gājuši bojā, un tad arī tagad, nu, ir būtiski apgrūtinātas arī Ukraiņu spēku spējas sniegt palīdzību ievainotiem cilvēkiem, kā arī civili iedzīvotājiem. Sarunas noslēgumā 9. maijs arvien tuvāk, un skaidrs, ka tas tika arī iezīmēts kā ārkārtīgi būtisks datums Krievijas līderim Putinam. Krievijai kā tādai jūs prognozes par to, ko mēs sagaidīsim turpmākajā nedēļā? Es visu laiku teicu, ka runas par 9. maiju ir absolūtās muļķības, nekādas uzvaru svētku nebūs. Un to mēs varam redzēt arī, bet kaut kas taču sarkanajā laukumā būs jādara? Nu, jūs vienmēr varat kaut ko, ja jūs esat spējīgi izveidot savu informatīvo telpu, kurā tad turat savus cilvēkus, jūs vienmēr atradīsiet kaut ko, ko viņiem pārdot kā svināmo pasākumu. Bet te būtiski būtu tāds jautājums, ka, piemēram, pašpasludinātās Doņeckas republikas vadītājs Pušiļins jau ir pateicis, ka viņi netaisīs Doņeckā 9. maija parādi, un viņi taisīs parādi tikai tad, kad uzvarēs karā, kas automātiski nozīmē, ka līdz 9. maijam viņiem nekādas uzvaras nespīd. Tas nozīmē, ka mēs varam sagaidīt nu, nekādas īpašas pavērsienas, jūs prāt, pēc 9. maija arī ne. Par to plašāku mobilizāciju, piemēram, vai kā citādi? Nē. Līdz 9. maijam mēs to neredzēsim, jo pēc tam. Jā, mēs redzēsim, kā es saku, tagad sāksies to jauno spēku ieplūšana, īpaši Ziemeļu rajonā. Un atnācis jaunais ģenerālis, kurš tagad pats personiski vadīs šo uzbrukumu. Redzēsim, kā viņam veiksies. Un tad, ja, tikai tad, ja šis uzbrukums izgāzīsies, tad mēs varētu redzēt kaut kādas jaunas darbības no Krievijas.